Šonadēļ Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija noslēdz konsultāciju ciklu ar pašvaldību vadītājiem sakarā ar administratīvo teritoriju reformu, un šodien Daugavpilī notika ministra Jura Pūces tikšanās ar Daugavpils, Daugavpils novada un Ilūksas novada deputātiem. Es domāju, tā bija laba saruna arī šodien, un visas šīs 30 sarunas, kas mums ir bijušas pēdējo 2 mēnešu laikā, ir bijušas ļoti labas, pragmātiskas pašvaldību deputātu. Vairākums ir pragmātiski cilvēki, kas ir orientēti pieņemt lēmumus savu iedzīvotāju interesēs. Jā, protams, ir šur tur viedokļu atšķirības, ir kaut kādi citi priešlikumi, kā rīkoties labāk, bet mēs neesam arī stūrgalvīgi, ir mūsu piedāvājums par karti, mēs redzam argumentus, kāpēc tieši tādai jābūt, bet ja ir citi argumenti un dati, kas to apliecina, ka citādā modelī būtu labāk, mēs esam gatavi to arī mainīt. Un tuvāko 2 nedēļu laikā mēs arī valdībai piedāvāsim precizētu versiju, ņemot vērā tos argumentus un novērtējumus, ko mēs esam izveidojuši. Tā kā saruna bija laba. Saskaņā ar piedāvāto projektu Daugavpils, Daugavpils un Ilūksas novads kļūs par vienotu administratīvo teritoriju. Ar šo variantu ne visi ir apmierināti, tāpēc, kā diskusijas laikā norādīja ministrs, tuvākajā laikā tiks izskatīti alternatīvi risinājumi, taiskaitā tie, kurus piedāvāja pašvaldības. Atgādināsim, uz šodienu administratīvā teritorijas reforma plāno samazināt novadu skaitu no 110 līdz 49. Uzņēmumi FIMA un LNK Industrijas pārsūdzēja iepirkumu uzraudzības birojā daudz miljonu konkursa nosacījumus šķirošanas stacijas būvniecībai Daugavpilī. Pretendenti uzskata, ka Latvijas dzelzceļa nosacījumi neparedz visus iespējamos tehniskos risinājumus un neļauj visām firmām piedalīties konkursā. Atgādināsim, jūnija sākumā uzņēmums Latvijas dzelzceļš izsludināja konkursu apmēram 36 miljonu eiro vērtībā Eiropas projekta īstenošanai. Lielā mēroga projekta ietvaros plānos modernizēt vilcienu pieņemšanas parku un rekonstruēt pievad ceļus. Termiņš ir 23. Gads. Iepirkumu uzraudzības birojuma lēmums jāpieņem līdz šā gada 28. Augustam. Zandards tika palaists Lielajā Stropa ezerā. Šis pasākums notika kā daļa no pašvaldības pilsētas ezera krājuma programmas. Līdz 1. Augustam KSP jau pabeidzis 4 projektus no Zivju fonda finansējuma. Lielajā Stropa ezerā tika ielaisti 25 tūkstoši zandarta mazaļu, kas svar no 1,1 līdz 3 gramiem. Projekta kopējās izmaksas ir 7,5 tūkstoši eiro, no kuriem 89% bija Zivju fonda finansējums. Par godu Latvijas dzelzceļa simtgades svinībām 3. Augustā Daugavpils dzelzceļa stācijā notiks dzelzceļa transporta parāde. Jāpiebilst, ka vienlaikus līdzīgi pasākumi notiks arī Rīgā un Jelgavā. Parādes laikā LDZ ikvienam sniegs iespēju izpētīt dzelzceļa darba zirgus. Dažāda veida lokomotīvas, gan pārvadājot preces no viena Latvijas punkta uz otru, gan tās, kuras nodarbojas ar manevrēšanu kravas stacijās ne tikai tū, bet arī iekšpusē. Tiks paredzētas arī dažādas sliežu ceļu mašīnas, ar kuru palīdzību viņi salabos sliedes un uzliks jaunas dzelzceļa sliedes. Šajā dienā Daugavpilī būs iespējams apskatīt modernizēto 2M62UM dīzeļlokomotīvi, ČMSM manevrējošo dīzeļlokomotīvi, kā arī nodalījuma automobīli, kas paredzēts starptautiskajiem pasažieru satiksmē. Turklāt būs iespējams uzzināt, kuri vilcieni tagad kursē no Rīgas uz Maskavu un Sanktpēterburgu. Šo ritošo sastāvu nodrošinās L-Expressis. Atcerieties, pasākums sāksies 2012. Un ilgs līdz 2019. 1. Augustā viesnīcas Latgula foijē tika atklāta Daugavpils mākslinieces Sofijas Sabunevičas vernisāža. Jāņa Rozentāla mākslas skolas absolvente ir universāla māksliniece. Viņai nav aizlieguma, viņa glezno portretus, uzlabo savas prasmes realismā un abstrakcijā, un šodienas atklāšanas diena ir sava veida atskaite par paveikto darbu. Tā ir mana pirmā izstāde, es to saucu par elpu, jo tā man simbolizē dzīvību. Jo ja mēs elpojam, tā tad mēs dzīvojam. Esmu pateicīga Dievam, ka esmu šajā dzīvē māksliniece, ka varu sevi caur to izpaust, varu strādāt tur, kur man patīk. Tā ir žizni imena hudožnika, un ja magu sebe baražāt, čirēz ēta, ja magu rabotas pat toj rabotē, kura mēs nrāvētsā. Sofija atzīmēja, ka mūsdienu abstraktā glezniecība ir iespēja māksliniekam atpūsties un uz audekla parādīt to, kas tieši notiek mākslinieka dvēselē tajā brīdī. Sofijas Šabunevičas izstāde būs apskatāmā līdz 17. Oktobrim. Rēzeknes fin savu dzimšanas dienu. Pilsētas dienas notiks plašā mērogā, un svētku programma to tikai veicinās. 3 dienas no 2. Līdz 4. Augustam pilsētas iedzīvotājs sagaida neaizmirstamas tikšanās, pārsteigumi un pārsteidzoši piedzīvojumi. Šajās dienās Rēzeknes iedzīvotājs un viņu viesus sagaida svētku gājiens, ģimeņu parāde, neskaitāmi koncerti, tautas gada tirgus, muzikālos trūklaku šovi, diskotēkas grupas Bonnie M priekšnesums, uguņošana un daudz kas cits. Laipni lūdzam Rēzeknēm uz pilsētu, kura prot organizēt svētkus.